Kā toksikologiem izpaužās sēņu laiks? Vai pacienti sarodas kā, kā sēns pēc lietas? Atvainojos. Nu, tu tam. Tur mums gan ir korelācijas, jo ir, es atļaušos likt pēdiņās, labs sēņu gads kā tāds, jo ir mežā vairāk sēns, jo mums ir arī vairāk pacientu. Tā ir absolūta taisnība un tā ir absolūta korelācija šādā veidā. Slikta korelācija, bet tāpat laikā jāsaka ir pozitīvas tendences, jo ja mēs paskatāmies vairāku gadu šķērsgriezumā, tad vai nu mēs esam arī ļoti labi darījuši savu darbu līdz šim un mēs esam saklausīti vai cilvēki kļūši citādi prātīgāki, bet saindešanās gadījumu skaits, varētu teikt tā, gadu no gada samazinās. Tā, ka tā ir pozitīvā lieta. Kas ir tās biežākās sūdzības, ar kurām viņi ierodās? Viņi ir kaut ko... Nu, tad man jāsaka, te būtu bišķiņ, lai būtu skaidrība. Vienmēr ar jēdzienu indīgā sēna visiem šķiet kaut kas viens un universāls. Jāsaka, ka kategoriski nē. Un viss indīgās sēnes nosacīt varētu iedalīt astoņās apakšgrupās, un katrai no tām ir kaut kas specifisks. Un līdz ar to nebūs neviena tāda universāla pazīme vai kaut kāda, pēc kā var spriest, ka nu, tiešām ir gadījies kaut kas slikts apēst. Jā, viena no visbiežākām izpausmēm tās ir kuņdzerna trakdarbības traucējumi, kas ir slikta duša, vemšana, sāpes, svēderā, varbūt caurei. Tās tiešām ir tās visbiežākās pazīmes. Bet ir sēns, kur simptomi sāks ne ātri, bet vēlu un pilnīgi bez šāda veida izmaiņām, pilnīgi ieskarot citas orgānu sistēmas. Tā kā, kā biežākās, jā, bet nevienīgās. Un tāpēc ir svarīgi zināt, ko katra sēņu grupa, kas viņām ir raksturīgs, un pēc tā simptomātika attīstības ātruma, pēc izpausmēm, viss mēs varam diezgan precīzi pateikt, kas ir ēsts un pat cik daudz. Vai šajos gadījumos, kad simptomi parādās jau vēlu, nav tā, ka tos cilvēks ir grūtāk glābt, jo jau kaut kādu bojājumu ir izveidojušies, pirms viņš ir griezies pie mediķiem? Nu, simptomi parādās pēc dienas, varbūt, jā. Neobligāti. Ja mēs runājam par tām biežākajām, kas visbiežākais tās ir kuņdzerna traka kairinošās sēnes. Nu, pie tām tās ir dažādi veidi. Pie tām var pieskaitīt tās pašas alksnens un vilnīšus parastos, jā, un vēl ļoti daudz dažādu sēnes. Tur simptomi sākās pirmajās divās, maksimums trijās stundās, un tur tās visas izpausmes ir. Ja mēs runājam, pieņemsim par zaļo vai balto mušmiri, tur simptomi sāksies tikai pēc 8, 12 un pat 24 stundām. Tur nemaz sākumā nebūs. Un tas ir viens no būtiskiem faktoriem, ko zināt, cik ilgs laiks ir pagājis no tā, kad es ēdu to sēni un kad man ir parādījušies pirmie simptomi. Taisnība gan ir, ja parādās jebkādu veidu simptomu, un mums ir bažas, ka tās varētu būt pie vājiņas sēnes, ir jāmeklē medicīniskā palīdzība. Nav jāgaida. Ko pats var darīt jau preventīvi, varbūt? Nu, tu esi meža vidū un tev parādās. Simptomi. Baidos, ka tik ātri neparādīsies neviens simptoms. Tad nu, kārtīgi pirms iešanas uz mežu jāpēd nepareizās sēnes. Nu jā, varbūt otro dienu iet vai ne mežā, vai cilvēks ir saēdies. Un pārgājienā. Un ritīgi labi mērķis, es gribu vēl. Un viņš aiziet un tagad saprot mežu vidū, ka nu ir problēmas. Jā, nu neko, jebkurā gadījumā jā, parādās veselības problēmas, neatkarīgi no tā, kas tam ir bijis par iemeslu, vai tās sēnes, vai varbūt kaut kā cita lieta. Laikam šis ceļojums būtu jāpārtrauc, kā minimums jādodās uz māju. Ja ir doma, ka pie vājens ir sēns, tad varētu uzvanīt saindēšanās informācijas centru, noskaidrot un izskaidrot situāciju, kur speciālists savukārt varētu jau mēģināt pēc šiem simptomiem identificēt, par ko iet runa. Un tas noteikti dotu iespēju saprast, vai cilvēks var doties uz māju un turpināt darīt kaut ko mājas apstākļos un būt vesels, vai viņam ir obligāti jādodās slimnīcu un jāsaņem ļoti specifiska ārstēšana. Ir bijuši gadījumi tādi, ka cilvēks jau ir nonācis slimnīcā un tādā stāvoklī, ka vairs nevar glābt? Diemžēl, jā.
pēdējais nāves gadījums, man zināmais Latvijā, ir pagājušo gadu, kad bija uzturā lietots zaļā mušmira. Neraugoties uz visiem uzsāktajiem un veiktiem ārstēšanas pasākumiem, mums cilvēku glābt neizdevās. Tas ir tāpēc, ka novēloti meklē palīdzību un domā, ka jau pats izcietīs un tas ir tāpēc, tur ir daudz dažādu kopu. Gan te ir laiks un arī tas, kas ir ēsts un cik daudz ir ēsts.